Tuvojās pasaules čempionāts, kur būs sabiedrības daļa, kas teiks, ka mums ir jābūt vismaz ceturtdaļfinālā, ja ne medaļās. Ko mēs redzam, nu tā, ja mēs pastāmies rangus, reālās situācijas, sistēmas, nu, sākam ar to, ka ir, nu, došiem, ka lielais sešnieks, kurā šobrīd uz iekavām ir uzlikts Krievija, cerams, uz visiem laikiem, bet, nu, jebkurā gadījumā ir mums priekšā, nu, tad 7., 8., 10., 11., 13., kur mēs redzam to vietu šobrīd? Nu, jā, man jāsaka tā, ka šobrīd tas ir viss, esam liels jautājums zīmes, jo mēs zinām, kur mēs bijām iepriekšējos gadus. Un tas bija tieši uz robežas, varētu teikt, nu, 9., 10. Vieta, jo mums ļoti reti iekļuvām ceturtdaļu finālā, bet, ja skatoties objektīvi un novērtējot to, kad Krievijas izlases nav, ka Baltkrievijas izlases nebūs čempionātā, tad es domāju, ka mūsu rangs tomēr ir pacēlies nedaudz uz augšu. Mm-hmm. Un mēs nevis varētu sagaidīt šo ceturtdaļu finālu, bet vajadzētu jau būt tādī ceturtdaļu finālā. Nu, tas ir, nu, tam jābūt ir mērķim. Labi, es visi runā par medaļām un kad mēs viņus dabūsim un tā tālāk, bet objektīvi runājot, jo tas ir vienkārši, tas ir tāds neliels sapnīts jau, kur ļoti tādu sagadījumu dēļ mēs varbūt iekļūtu tur pusfinālā un tā tālāk, bet no sākuma mums ir jāuzstāda mērķis un diezgan objektīvs mērķis ir tā ceturtdaļa finālā iekļūšana ceturtdaļa finālā. Mm-hmm. Un tas nekas nav neiespējams. Nu, jā, nospēlē. Mēs varam skaitīt vai neskaitīt. Paskaitam valstis, kuras došiem tieši tā patreķi. Jo mēs zinām, ka mēs esam tieši no šīm valstīm jau arī, kuras ir, kā teikt, tādī astotniekā, mēs jau esam klauvējuši vienmēr pie durvīm. Un labu sakritību dēļ mēs tiešām arī šīs valsts varētu pieveikt.